Nu tā, sveiki atkal. Jauna diena, jauna šaha sērija no jūsu mīļākā šaha influencera. Ja? Sākšu ar standu. Wow, man ir kaut kāds, tas ir Skotijas karoks. Nice. Man ir kaut kāds baigais skots pretī, ja? Bet ar tādu reitingu, ka man liekas, man tur būs vakars uz ezeru jāatzīst. Jā, ko es gribēju jau teikt uzreiz. Es esmu uz vienu maču winning streaku uzgājis, jā. Cerams, ka mēs viņu šajā reizē nepazaudēsim. Jo, nu, tomēr man ir 4 uzvaras un 7 zaudējumi. Wow, ka tik nebūs vēl viens fiasko! Ka tik nebūs vēl viens fiasko! Un kā jau iepriekšējā reizē. Ai, es jau sapriecājos. Tā teikt, nevar priecāties pāgru, jā. Spēlēsim man mīļāko, jā, Londonas sistēmu. Londonas sistēmu rambāsim un mēģināsim man draugu no Skotijas apspēlēt. Jāatzīst, ka īstenībā šitais ir man tāds brīdis, kad es gribu iekrampēties, jā, jo spēlēt šahu un vispār atrasties šādā situācijā, tā ir privilēģija. Nekurš katrs var vienkārši paņemt un spēlēt šahu. Jā. Tā ir privilēģija, kas ir jānopelna. Es vienkārši to tā kā tāda sajūta citas dienas, ka es to atstāju visu novārtā, šo visu atstāju novārtā. Labi pateicu, nice. Man iet labi ar runāšanu. Kaut kādas lietas, kas man pēdējā laikā iekritušas galvā ir. Viena no tām ir tāda, ka es nezinu, kā man darīt. Man atkal sāk raustīties un atkal viss ir bimbā. Viena no tām lietām, kas man iekrustas galvā, ir, man ir tāds, varbūt jā, varbūt nē, man ir, tā teikt, es nevaru neapstiprināt un noliegt, bet ļoti iespējams, ka man ir, bet visticamāk, ka nav, internetā kaut kāda raidījuma, kurus var paskatīties, piemēram, vecās filmas, kaut kāds Majors Pēns, tur, un vēl visādi stulbs un vēl stulbāks, visādi tādi šedevri. Un pāris lietas par to, ko es ieraudzīju, atkārtot skatoties šos šedevrus. Tātad pirmā lieta, kas man iekrita prātā, man liekas, ka šis būs fantastisks gājiens. Sākam šeit. Te es varētu... Nē. Kā būtu te? Šitā. Kas man iekrita galvā, ģērbšanās stils. Ģērbšanās stils ir ārkārtīgi šaušalīgs. Kāpēc es tā kāvu? Īdiņš. Nē, bet tāpat jau normāli. Nē, nav normāli. Es būtu kāvis ar šito. Es būtu vinnējis kādu dziesmu koklēviņš. Jā, es nepareizi nospēlēju. Ģērbšanās stils, briesmīgi jāatzīst. Īstenībā, ik pa laikam geto ieliek kāds throwbacks, kā tur pirmās sezonās izskatījās. Jāatzīst, arī briesmīgi tāds, es uz tādu tā kā Renārs Zeltiņu skatos kā uz tādu, bez mazliet tādu stilu guru. Kā viņš izskatījās, nezinu, tur 10 gadus atpakaļ, briesmu lietas. Zini, kā mēs varētu izdarīt? Vai arī nevarētu izdarīt? Es nezinu. Jā, izskatās briesmīgi. Un to pašas arī redzēju Prison Breakā. Ka, tas nav nopietni. Tas nav nopietni, kā cilvēki ģērbās. Bet jāatzīst, ka tu salīdzini tā, kad bija kā ģērbās 80. Tad mēs esam nākuši tālu ceļu. Mēs esam nākuši ļoti tālu ceļu. Es, man liekas, atkal esmu ļoti nepareizi spēlēju, bet es, man liekas, atkal esmu ļoti nepareizi spēlēju. Wow. Vēl viena lieta, ko es ievēroju, skatoties tos šedevrus, tādu šedevrus kā Major Pēnu, vai tādu šedevrus kā Stulbs un vēl stulbāks. Ir tas, ka reāli tās filmas visas viņas neviens tādas neļaut mūsdienās uzņemt.
Viens tur tāds bullyings. Tur viss viens otru nodirš un tādas muļķības visi viens otram stāsta. Ka tas nebūtu normāli. Tas nebūtu vispār. This is not normal. This is not impossible. Un jā, tas viss pateicoties mūsu woke cilvēkiem. Jā. Visi tiek diskriminēti. Jā, visi. Un woke tā kā cīnās par to, lai neviens netiktu diskriminēts. Un jā, es tagad domāju, ka vispār es arī tiek diskriminēts. Kā es tiek diskriminēts, man neļauj vinnēt šahā. Es domāju, ka šahs arī jākancelē. Jo kā, tur kāds vinnē un kāds zaudē. Un tad es vienmēr zaudēju un tas sanāk, ka es tiek diskriminēts. Man liekas, ka diezgan laba loģika. Bet vispār. Man liekas, ka kauliņi ir jāpārtais arī. Jo, kā? Tas kaut kāds rasisms. Kāpēc ir melnie un kāpēc ir baltie? Un kāpēc melnie vienmēr sāk? What the hell? Kā es pateicu, baltie vienmēr sāk. Kāpēc melnie vienmēr aizsargājās? Vienkārši kurš to izdomāja? Es nezinu, ko man iesāk. Es ar saviem woke. Nezinu. Ar saviem woke komentāriem es esmu visu salaidu atkal grīstē. Atkal es kādam uzbraucu un atkal tiek par to sodīts. Blīn, idiņš. Es varēju te ienākt ar zirgu, un te būtu forks. Kāpēc es? Tāpēc, ka es atkal nekoncentrējos. Es nekoncentrējos, un es neizdaru pareizos gājienus. Jo reāli šis bija tāds brīdis, ka es varēju parādīt raksturu un parādīt tam 1203. ILO spēlētājam, ka viss nav tik viegli, bet varbūt arī ir. Bet labi, es varbūt tāpatās kaut ko vinnēšu. Starp citu, man ir laba situācija, tāpēc, ka viņam ir jāiet prom. Es kauju te, un te viņam šitais tā diagonāli man paliek brīvi, un es varu teorētiski kaut torni. Jā, viņš kauja manējo atpakaļ. Tā kā es paspļaudījos bišķīt, bet es īstenībā esmu lepns par sevīm. Es ļoti lepns par sevīm. Ieliesim padzerties bišķīt ūdeni. Šādi domu graudi nevienmēr nāk ārā. Nedomājies, kāds viņam būs pazars. Labi, es tagad nerunāšu laikam pa priekšu, jā. Bet vecais reāli var ierīt no... Labi, ko viņš dara? Kā būtu, ja es te nāktu? Labi. Un tā pieņemsim. Nu, lieliski. Vai tik tas nav šahmats? Kungi un dāmas, dāmas un kungi. Ai. Šajā 13. epizodē arī manā lauciņā, uz manas ielas, jā, tā teikt, reiz ir uzspēlējuši muzikanti. Viņš tik ļoti uztraucās par uzbrukumu man, jā, ka viņš domāja, kā man uzbrukt pretī, ka viņš aizmirst pašu svarīgāko. Tā ir aizsardzība.
tā teikt, uzbrukums uzvara spēles, jā. Aizsardzība uzvar čempionu tituls. Diemžēl viņam čempionu tituls šodien iet secen. Jo man ir viens gājiens un šahmats uzreiz. Tā kā jā. Čempioni. Es nezinu, visticamāk atkal uzkāros, bet tas nekas. Es ļoti apmierināts ar sevi. Īstenībā neesmu, jo partijas iesaukums bija tāds diezgan bezcerīgs, diezgan bēdīgs. Nu, nebija bezcerīgs, bet man nebija tas mans flows. Bet visumā es esmu priecīgs. Es izanalizēšu mierīgi pats savu spēli. Un tālāk sekos arī nākamā spēle. Es esmu uz 2 spēļu winning streak, tā kā man tagad ir 5 uzvaras, vēl joprojām tie paši 7 zaudējumi, kuriem mēs dzenamies pakaļ un mēģinām tikt garām. 5 uzvaras, 7 zaudējumi un 1 neizšķirs. 5 plus 7 ir 12, plus 1 13. 13. sērija. Vienkārši es pārliecinās, vai es pareizi visu saku. Tā kā jā, paldies, ka skatījāties. Nezinu, kāpēc jūs to darījāt, bet es eju uz augšu. Uz drīz tikšanos nākamajā reizē.